Re, viss ēters ir te! Jā, bet šodien ceturtdien, 12. Janvārs, Saeimas deputāti pulcējas uz darba sēdī pēc pirmajā ziemas sesijas. Brīvdienā. Jā, ziemas sesijas sākumā. Un Saeimas namā ir mūsu kolēģi Madara Līcīte. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šodien ir ziemas sesijas pirmā sēde, bet šogad arī šovasar ir arī valstu prezidenta vēlēšanas un Zaļo un Zemnieku savienība rosina valstu prezidentu ievēlēt visai tautai un sarunai mums pievienojās Zaļo un Zemnieku savienības frakcijas vadītājs Viktors Valainis. Labrīt, un kādēļ nākat klajā ar šādu priekšlikumu? Labrīt. Šobrīd valsts prezidenta institūcija ir ārkārtīgi zems sabiedrības uzticības reitings, un lai šo uzticību no sabiedrības atjaunotu, mēs redzam to, ka vienīgā iespēja dot uzticēties sabiedrībai un dot iespēju sabiedrībai pašai izvēlēties savu valsts prezidentu. Un mēs redzam, ka Lietuvā šāda kārtība pastāv un ir ļoti labi. Mēs visi redzam prezidents pildu funkcijas un bauda arī sabiedrības uzticību. Un tādā veidā mēs arī daudz vairāk panākt to, lai prezidents būtu tuvāk tautai, nevis tuvāk valdošajām partijām, kas, diemžēl, pēdējā laikā ir ļoti novērojams, kad vairāk interesē šī sasaista ar koalīcijas deputātiem, ar koalīcijas partijām, nekā ar sabiedrību kopumā. Uz kuru gadā valsts prezidenta vēlēšanām jūs gribētu attiecināt šo kārtības maiņu? Ja būs pilns atbalsts parlamentā, to var mierīgi izdarīt arī uz nākamā prezidenta vēlēšanām. Laiks absolūti pietiek, un galvenais ir politiskā griba šeit. Jā, šovasar, kā jau minēja, ir valsts prezidenta vēlēšanas vai Zaļo un Zemnieku savienībai būs savs valsts prezidenta amata kandidāts? Mēs par to šobrīd diskutējam, katrā ziņā no tiem, kas ir izskanējuši. Šobrīd mēs neesam pārliecināti, mēs kādu būtu gatavi atbalstīt. Ar ļoti augstu varbūtību arī Zaļo Zemnieku savienībai būs savs kandidāts, bet jebkurā gadījumā mēs spēlēsim ļoti aktīvu lomu, būsim ļoti aktīvi šajā valsts prezidenta vēlēšana procesā. Šodien, skatot šo satversmes grozījumus, uz kuru partiju atbalstu jūs cerat? Nu, es ceru, ka kāda no koalīcijas partijām, varbūt Nacionālā apvienība, varbūt apvienotā saraksta deputāti iepriekš ir balsojuši par šādu iniciatīvu. Tā kā, ceram, ka tie, kas ir par to runājuši, šodien arī izdarīs šo izvēli, tad mēs arī iespējams varētu dabūt arī šo balsu vairākumu. Deputātiem šodien būs jāvērtē arī kolektīvais iesniegums par algu iesaldēšanu valsts prezidentam, ministriem, arī Saeimas deputātiem. Kā jūs balsosiet? Mēs atbalstīsim šo iniciatīvu, nododot viņu valdībai izvērtēšanai, kā tad iet šis kopīgais atalgojuma modelis, vai tas ir taisnīgs šajā brīdī. Zaļo Zemnieku ieskatā tas nav taisnīgs. Mēs pusotra gada garumā esam cīnījušies pret šo iniciatīvu un joprojām uzskatām, ka tā nav pareiza, ka šis nav īstais brīdis šādām izmaiņām. Diemžēl jau tas noticis fakts, un, manuprāt, lielākais ieguvējs no šajā gadā būs nevis skolotāja vai mediķi, bet ministru prezidents kopā ar valsts prezidentu, un tur šī ieguvuma ir 3000. Mēs liesim arī deputāti. Arī deputāti, bet deputātiem tas ieguvums vēl varbūt tas lēciens nav tik liels, ka, izņemot atsevišķām amatpersonām Saeimā, bet kopumā tā sistēmiska pieeja ir absolūti nepareiza, un mēs šādu pieeju neatbalstam, un mēs arī šī budžeta izskatīšanas laikā, protams, ka par to runāsim, un savu viedokli paudīsim balsojot. Vēl tikai nedēļu Saeimas deputāti var pieteikt savus kandidātus Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētāja amatam. Pagaidām ir izskanējis Kristīnas Saulītes vārds, vai arī jums būs savs kandidāts? Šobrīd var pilnīgi noteikti pateikt, ka Zaļo Zemnieku savienības ticamāk virzīs savu vai kandidātu. Varētu atklāt kuru? Mēs nākam trešdien ar viņu tiekamies, un ja viņš piekritīs, mēs darīsim visu iespējamo, lai jau pēc iespējas ātrāk, gan ne tikai mēs paši, bet arī citi partneri uzzinātu par šo kandidātu. Katrā ziņā kandidāts no mūsu puses ir ar lielu vadības pieredzi valsts pārvaldē un privātajā sektorā, un ar iepriekšēju pieredzi arī CVK, Rīgas vēlēšanu iecirknī vadības līmenī strādājas. Tā kā mēs uzskatām, ka mēs piedāvāsim ļoti augstu iespējamību labu konkurenci Saulītes kundzē. Šo sestdienu valdībai aprit pirmais darba mēnesis. Varbūt kā vērtējat valdības iesākto darbu? Ļoti vāji, jo šobrīd valdība nav vēl atnesusi uz Saeimu budžetu, un mēs redzam to, ka vesela virkne jomas no tā cieši, kultūras joma, sporta joma, izglītības, veselības ikvienā jomā, kas cerēja, ka budžets tiks pieņemts ātrāk, šobrīd ir spiesta gaidīt, nogaidīšanas režīms plānojās 3 mēneši garumā. Mums tas nav pieņemami, jo tā ir tā pati vecā valdība. Šobrīd arī mēs redzam to, ka budžeta sastādīšanas procesā mēs neredzam nekādas risinājums vai izmaiņas, lai
Latvijas līmenī cīnītos ar cenu sadārdzinājumu, nodokļu veidā, kas ir pārtikai, medicīnas produktiem, degvielai. Visi šie inflācijas augstie rādītāji visās jomās, kur ir, mēs redzam, ka pēc būtības valdība ir izvēlējusies iet ceļu, kad uz Latvijas iedzīvotāju pleciem tiek veidots budžets, netiek nekas darīts ar cenu sadārdzinājumiem, tiek pat vēl vairāk tiek nākamajā gadā plānos samazināt atbalsta instrumentus. Mums tas nav pieņemami un mēs absolūti neizprotam šīs kavēšanās iemesas, jo visi tie dati, kas ir šodien uz galda, viņi bija uz galda arī jūlijā, augustā viņi bija pieejami. Mēs varējām daudz ātrāk jau strādāt, principā es neredzu iemesu, kāpēc budžetu nevarēja skatīt, jo pagājušā gada nogalē jau sākt aktīvu darbu pie tā, jo visas tās diskusijas, kas šobrīd notiek valdībā, viņas neizbēgam notiks arī Saimā. Un šai vilcināšanai es neredzu absolūtu pamatu, bet es katru dienu arvien vairāk un vairāk redzu kaitējumu. Piemēram, ugunsdzēsēju depo aizvērtie. Viņi vēl joprojām nav atvērti, un tam visam pa virsu tiek vērti citi cieti, jo depo arī vakardien Sabilē tika aizvērts vēl viens ugunsdzēsēju depo. Visi šie notikumi, tas ir sekas tam, ka nav valsts budžets, arī sabiedriskie mēdī, arī viņi ir neziņā par to, kāds būs viņiem šis gads, jo trīs mēnešus mēs dzīvosim, tā teikt, skatoties politikas solījumus. Solīs, ka varētu jau pirmdien beigt darbu pie budžeta projekta un skatīt to valdībā, bet par šodien Saeimā lemto mūsu turmākajos ziņu izlaidumos kolēģi vārds.